Re! Viss ēters ir te! Šodien gaidām valdību veidojošo partiju tikšanās, lai spriestu par sadarbības memorandu koalīcijas veidošanai un arī varētu to šodien vai rīt parakstīt. Jaunā vienotība uz tikšanos partnerus aicina jau rīta stundās, 9:00 Nacionālā apvienība, bet 11:00 apvienoto sarakstu. Mūsu studijā šorīt ir jaunievēlētais 14. Saeimas deputāts no apvienotās sarakstu Māris Kučinskis. Labrīt! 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 Trīs partiju koalīcija, kā šķiet, tad ir iezīmējusies diezgan konkrēti bez progresīvajiem, kā šo tādu soli starp posmu vai secinājumu uztver apvienotā saraksta nometnē? Pozitīvi, protams, jo man šķiet vienīgi tas, ka pazaudāts ir zināms laiks, jo es domāju, ka vienotībai tie signāli gan no Nacionālās apvienības, gan no mums bija diezgan skaidri, ka mēs gribam strādāt trietā, nevis tur ir arī, viens ir arī tur tādas programmatiskās atšķirības, bet otrs ir arī tas, ka tomēr, man jau liekas, ka arī kungs izbaudīja, kā ir ar pieciem partneriem mēģināt, jo tur pazūda bieži vienu mērķi un pazūda labi darbi, jo ir spiesti iet uz tādiem kompromisiem, ka tur beigās nekas nepaliek priekš valsts pāri. Tagad jāpiemin arī, ka apvienotais saraksts pat nosaukumā nes šo simbolu apvienotais, kur arī apvienotais, bet nevis dažādās nometnēs karojošais. Tad jau mēs sauktos kaut kā savādāk. Šodien runāsiet par sadarbības memorandu. Ir arī izskanējis, ka apvienotajiem sarakstām būs savi labojumi vai papildinājumi vai precizējumi, vai varat iezīmēt dažus būtiskākos? Jā, bet šodien sarunās mēs ejam vairāk izrunāt un saprast. Pirmkārt, jau memorands tas ir kaut kas drusciņ jauns. Tas ir kaut kas vidējs starp deklarācijas prioritāšu sadaļu un koalīcijas līgumu, bet labi pieņemam, ka tāds ir vajadzīgs viņiem. Priekšlikums ir priekšlikums attiecībā uz to, kas ir sākuma sadaļā attiecībā uz valsts drošību, uz aizsardzību, uz obligāto dienas. Tur mēs jau esam formāli, neformāli jau vienojušies, un man šķiet par to pa diskusijām nevar būt pa pārējo. Protams, ir diezgan daudz jautājumu, bet mēs vakardienas savā starpā arī apspriežoties domājām, ka pirmais ir jāsaprot, kas ir ar katru domāts, un tad dienas laikā, es domāju, mēs divu dienu laikā nonākam arī līdz kaut kādām kopējām ražojumam, kopējai saražotām dokumentam, jo tur diezgan daudz ir tāda jautājuma parādās, ka, piemēram, mūsu prāti par enerģētiku prioritāti jārunā visā laukumā, nevis jāizrauj ārā viens skultes terminālis, kurš pa katru varu jāuzceļ, lai gan mēs visu laiku sākām iedodat tos it kā esošos slepenos dokumentus, lai mēs vispār saprastu daudz nianses tur. Tad vienkārši to nepieminēt memorandā vai tur to kaut ko mainīt? Es domāju, ka mēs varam konceptuāli vienoties par energo neatkarību, par energo drošību, par to visu, un tad skatīt iekšā kaut ko dziļāk. Viens neliels labojums noteikti ir nepieciešams, jo memorandā ir rakstīta tikai civilā aizsardzība, mūsuprāt, un to ar mēs jau esam sarunās ar vienotību aprunājuši. Mums viss krīzes vadības sistēma nedaudz ir jāpamaina, jāpaceļ daudz augstāk, jāiedod tāds ikdienas monitorings, jo, es domāju, valsts iepriekšējos gados nevar lepoties ne tikai ar civilo aizsardzību, kur neviens neko nesaprot, bet pandēmijas piemērs, citi piemēri, tādam pastāvīgi darbojošam lielākam spēkam valstī ir jābūt. Kā ir partneru attiecību likuma? Es domāju, ka pirmkārt par to ir mazliet jāparunā, jo es atklāšu, ka es arī biju darba grupā īpaši sākumā, un tajā brīdī, kad strādāju juristu, lai pildītu Satversmes tiesas lēmumu, tur nebija īsti ko iebilst. Tad, kad Tieslietu ministrija paaicināja sabiedriskās organizācijas, viņš jau pārvērtās tādā produktā, kāds atnāca. Tāds produkts visticamāk nevar tikt apsiprināts. Bet vai apvienotais saraksts ir apņēmības pilns īstenot Satversmes tiesas spriedumu? Satversmes tiesas spriedums būtu jāīsteno, jautājums par to, kā to izdara. Un kā es vēlreiz atkārtoju to, pirmās atsauksmes no ministrijas, pirmie norādījumi bija par iespējami to arī izdarīt. Bet kāds izdomāja ar to vienu soli dabūt daudz vairāk, aiziet jau tik tālu, ka tur viens pēc maz notārs par dzimtsarakstu nodaļām pārtaisīt.
Kā ir gan šī memoranda veidošanas procesā, kā minējāt kaut kas pa vidu starp koalīcijas līgumu un starp valdības deklarāciju, gan arī vispār sarunu procesu iepriekšējo vērtējot un uz nākotni skatoties, tas jūsu savstarpējais uzticēšanās līmenis arī ar premjeru, nu, pašreizējo premjeru un sarunu vadītāju Krišjānu Kariņu jauno vienotību. Tie signāli vienkārši, kas publiskajā telpā parādās, kur it kā viens otram tur ko min, sūta, norāda, aizplīvurot, ka nu, tad tagad ministriem būs jāstrādā citādāk, nebūs nekāda vaļošanās, cits pirkstu pakrāt, nu, premjers tagad pats dabūs strādāt, nevis tikai citus kontrolēt. Nu, tāda retorika drusku arī vēršanās. Es domāju, to diezgan viegli var. Protams, ka nu, mēs arī gribētu un tā vajadzētu ieviest, ka ja to, ko tu runā savā starpā, tādu pozīciju arī tu paudu zāru, nevis pēc dienas kaut ko pavisam citu pasaka. Tā kā tas ir viens tāds, bet nu, labā ziņa jau ir tā, ka mēs jau viens otru pazīstam, kas nozīmē, mums nav vajadzīgs kaut kāds milzīgs iepazīšanās process ar jauno vienotību, ar tādu mēs faktiski esam kaujas spēji, kas attiecas par valdību, ko mēs pieminām, ka dinamika, jā, mēs katrā ziņā mēs neesam apmierināti, godīgi sakot, ar to stilu, kā valdībā katrs savā būdiņā strādāja un Kariņkungs mēģināja kaut ko pa vidu dokumentēt, ko katrs dara valdībai, ir jābūt komandai, tāpēc ļoti svarīgi un tādā ziņā varbūt arī šodien sarunas ir svarīgas, ļoti svarīgi iezīmēt tās 3-4 tos darāmos darbus un darīt to kopā, nevis uzdot vienam bezpalīdzīgam ministram, kurš tad no citiem atbalsta, īpaši no premjera. Jo arī pēc mūsu valsts tādas uzbūves sistēmas, viss varas centrs ir premjerministrs. Ja jūs saliekat kopā visu, kā ir būvēta visa likumdošana, tad visas varas sviras ir tikai pie premjera un nevar būt vairāk varas centri. Tieši tāpēc mums ir jāstrādā kopā un nu, jābūt komandai. Premjeram ar esošajām šīm varas svirām, ko jūs minat, pietiek vai tomēr to ir vajadzīgs vairāk? Jo mēs visi noteikti labi atceramies, apvienotais saraksts priekšvēlēšanu periodā arī uzreiz pēc vēlēšanām daudz runāja par to, ka apvienotā saraksta ieskatā premjera pilnvarām un rīcībai ir jābūt nu, tādai pamatīgākai, jādod vairāk pilnvaru. Pilnvaras ir. Ja tagad es vienkārši arī gatavojoties gan sarunām, gan mūsu priekšlikumām diezgan rūpīgi izanalizēju, vēl diezgan daudz, ja saliek kopā visu likumdošanu, premjeram ir ļoti liels pilnvaras jautājums, cik tā viņš tās pilnvaras var izmantot, kamēr pats sev neapdraud, jo ņemot vērā, ka tad valdība var būt ārkārtīgi nestabila, ja kādam darīs pāri, un tieši no tā ir secinājums, ka ir jāvienojas par konkrēti visiem kopā, nevis premjeram arī jābūt tīri tikai kā ganam. Es domāju, ka pilnvaras ir pietiekošs jautājums ir tikai, kā to izmanto un cik tiek deleģēts, kā uzticās citiem. Tā uzticība droši vien, ka mums jau par to būs, tā būs jāiekarot. Tātad neko vairāk nevajag? Šobrīd ne, mums ir jāizmaina daudz struktūras, ņemot vērā, ka premjeram ir visa lielā tāda teikšana, tad varbūt kaut kur no nomalas, kā piemēram tāpat, gan civila aizsardzība, gan krīzes vadība, vairāk ir jāpaceļ tur, kur sēž galvenais cilvēks izpildvarā. Arī jūs premjerēšanas laikā bija tāds amats, kā ministru prezidenta biedrs. Ir tāds vajadzīgs? Nu, viņš ir diezgan formāls, ja viņā neieliek kaut kādu saturu. Nu, pēdējā laikā es tagad daudziem prasīju, vai kāds pamanīja manā valdībā, ka Ašrādena kungs bija biedrs pārsvarā atbildi. Nē, tāpēc, ka biedrs ir ārkārtīgi formāli, ja iepriekš nevienojas, ka biedram ir kaut kādi īpašie uzdevumu likumdošanā nav noteikts, ka biedram ir kaut kādas privilēģijas, vienīgi, ka premjeras aizbrauc vai saslims, tad varbūt viņš sēž viņu vietā vada sapulces, bet nu, patiesībā tam nav liels nozīmes. Cita nozīme ir tam, ko prezidents bieži saka par īpašo uzdevumu ministru, bet nu, tāda praksa mums ir tikai ar sekretariātu, nevis kā dažās valstīs ministrijas iepienēja. Šādu praksi jūs maziņš. Šobrīd apvienotais saraksts varētu atbalstīt uz kādām īpašām sāpīgām nozarēm? Tas ir jautājums, lai izpildītu kādu uzdevumu, vai tas kaut ko dod. Un atkal vēl viena nians, ka jebkurš vai biedrs vai īpašais ministrs bez premjera atbalsta nevar izdarīt neko. Viņš var rušināties savā lauciņā un
liekt, ka neko nevar izdarīt. Tas tehniskais sadalījums, vai tie būtu biedri, vai ministru palīgi, vai tas nu, hierarhiskais, kā kompozīcija noteikti vēl būs nākamais solis pēc valdības arī deklarācijas veidošanas. Bet nu, tomēr, ja mēs runājam par šiem amatiem ministrijā, ministrijas skaitu tajā skaitā, versijas par jauna, pašlaik ļoti aktuālā enerģetikas jautājuma, kaut vai ietveršana kādā jaunā ministrijas formātā, kā uz šo sfēru sadalījumu un... Nu jā, ministriju skaitu jūs raugat. Pirmkārt, šajā mūsu vienošanās, ko mēs droši vien gribētu redzēt, es jau pieminēju enerģētikas nozīmi un galvenais uzsvars kopumā. Neviens nevar noliekt, tā ir prioritāte. Priekšlikums veidot kaut ko kopā, savienojot klimata mērķis ar enerģētiku un visus koncentrēt, nav slikts, bet... Dievu dēļ nedarīsim tā, ka vispirms uztaisīsim kaut kādu ministru un tad domāsim, ko darīt. Uztaisām konceptu, kā viņš strādās, kāds no tā būs labums, kādi mērķi, kādi uzdevumi. Nu, tad arī nonāksim, vajadzīgs ir ministrs vai vajadzīgs ir kaut kāds cits mehānisms. Jūs kādreizējais partijas kolēģis Augusts Brigmanis šeit vakar bija pie mums studijā un pauda šaubas par šīs topošās koalīcijas ilgmūžību. Cik ilgu laiku jūs solat? Mēs katrā ziņā nebūsim tie, kas vēl strādāt kaut kādu īsu brīdi. Ja reiz mēs ejam, tad ejam strādājām kopā. Es gribēju vēlreiz teikt, viss premjera rokās. Viss premjera rokās. Nu, es domāju, protams, arī koalīcijas partneru savstarpējās sapratnes līmeņa rokās. Nu, es neredzu iemeslu, ja to sapratnē, ja viss koncentrējas ap to, ko ir izdarīt, un mērķis ir nevis kaut kādas ambīcijas, bet darīt, tad jau arī sapratne būs, tikai visiem būtu jāstrādā kopā, un tā ir mūsu prasība. Es starp citu, ja domājam tieši par ZZS, kas... Nu, no kā būsim atklāti tomēr daļa apvienotā saraksta deputātu, arī ar izcelsmi nāk vai tās sadarbības vai tuvības vai sapratnes iespēja ir no, potenciāli augstāka nekā tad, ja jūs nebūtu nekādā veidā šo politisko spēku nekad bijuši? Tas pats jau, ko es pieminēju arī pa vienotību, ņemot vairāk kā kodolu. Jau zināmie cilvēku veido, nu, mēs viņus viens otru pazīstam. Tas pats arī šobrīd, protams, ka Zemnieks savienībā, kā viņus tagad īsti izēzēs vai kā, bet tur jau arī cilvēks mēs pazīstam. Zinām katru stipro pusi, katru vājo. Nu, protams, ka lielākā daļa no viņiem tāpat ir godprātīgi cilvēki, kur Latvija nenodos, bet viņi palika uzticīgi draudam, ka var saņemt vienu zvanu un būs jābalso savādāk. Tāpēc, nu, tāpēc viņi droši vien kā arī šoreiz būs opozīcijā, bet tas nenozīmē, ka ja būs labi priekšlikumi arī no viņiem, jo nu, tā kā iepriekšējā tur īpaši dažas partijas, kuras vairs nav attiecās pret opozīciju, nu, tā nedrīkst darīt. Sarunas noslēgumā, bet lūdzu patiešām ļoti īsi. Uz kurām atbildības sfērām apvienotais saraksts jūt sevi kā visstiprāko? Tur, kur mēs jūtām visstiprāko, mēs nerunājam, ka tās ir ministrijas. Mēs tomēr ar zinām vadības pieredzi varam dot pienesumu. Bet mums jārunā par ministrijām valdību top. Mums nav no vienotības vēl nekādu norādījumu. Bet jums taču ir savas vēlmes noteikti. Šobrīd ir pilnīgi skaidrs, ka vienotībai būs premjers un finanšu ministrs, ja izveido valdību par pārējiem. Mums nav bijusi saruna. Labi, paliksim pie tā, ka tuvākajās dienās droši vien kaut ko skaidrāk arī uzzināsim. Tie pirmie soļi, lai nebūtu pārāk apsteidzoši. Iespējams, ka tā. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Māris Kučinskis, no apvienotā saraksta, jāteic, ka šo politikas tēmu mēs arī turpināsim ar Kasparu Briškenu, arī no progresīvajiem, kas acīmredzot paliks opozīcijā, runāsim. Tas jau